Čau, čau visiem faniem un draugiem. Mans jaunais Ineses Saulītes video atkal ir ēterā. Ir pirmā siltā, saulainā vasaras diena. Nu ko, mīļie draugi, pirmkārt, atkal pie jums ir sācies jaunais sezonas. Apsveic tev, mīļais draugs. Un otrkārt, sākšu ar to, ka pirmie sveicieni būs visiem Valmieras faniem. Ikvienam, kas dzīvo Valmierā, kas man ir aicinājis, kas mani atcerās, sveicieni jums, mīļie draugi. Tāpat tas vēl neaizmirsīšu piebilst, ka šogad atkal ir sākties aktīvs koncertu laiks, un nu jums ir jāpiesaka koncerti arī jūsu pusē. Vai tā būtu Rīga, vai tā būtu Liepāja, dueta Stairus ar jauniem hītiem, jaunām dziesmām ir gatavs viesoties jūsu pusē. Visiem, kuri mani aicinājuši, paldies jums, draugi! Bet tie, kur vēl aicinās, neaizmirstiet laicīgi pieteikt koncerts, jo koncerts saraksts diezgan noslogots, un es labprāt gaidīšu jūsu vēstules draugiem LV, tāpat www.draugiem.lv/Tairos mūzikas sadaļā klausamies jaunās dziesmas, sakojam līdz visam pārējam un tiekamies jūsu pusē. Tāpat tās rakstiet vēstules, sūtiet visu, ko vien vēlaties, es ar jums labprāt aprunāšos. Ineses Saulīte, tieši tev, tam, kas tu esi tajā kameras pusē. Vai? Tiekamies! Čau!